Nosprāga cīņā aiz muguras izdevies jums Ristīnī pāris uzvaru šajā mačā ar 6-5. Pastāsti, kādēļ pirmajā periodā nonācāt iedzinējos, tomēr pārsvars mums piederēja, gan izteikts. Nu, bija nedaudz spiediens, jā, mēs viņam zaudējām pēdējās trīs spēles. Grūti mēs spēlējām ar viņiem arī, jā, viņa labi sagatavot. Bija mums plāns uz spēli, nedaudz viņš nenostrādāja. Pirmais divas periodas, jā, bet mēs turpinām cīnīties, jā, un rezultāts uz tablo. Pats gūt divus vārdus. Es komandas snaiperis, komanda izšķirošajos brīžos. Kā to vērtē? Nu, nejauši trāpīja. Nu, nekā tā negadījies. Ja? Kaut kā uzmēt divas reizes trāpīja. Es nezinu, varbūt šodien tā bija veiksmīgā diena. Ja? Bet, nu, principā, tie metieni viņi ir, protams, nostrādāti. Ja? Un kādreiz viņam ir jākriet iekšā. Ja ir metieni, ir goli. Vai ceturtais vārdu guvums pirmajā periodā Zemgales jūs sapurināja šis tridīgais vārdu moments, kad Rīpa gan lidoja vārtos, taču jā, jūs uzskatījāt, ka tomēr viņi vārtos nolidoja? Nu, tur daži redzē, daži ne, tāda saspringta spēle, katrs vārtu guvums ir svarīgs, jā, un nedaudz mēs jau bijām tur 2-3 zaudētājus, jā, un tie ceturtie vārdi, viņi varēja izšķirt, jā, vai nu mēs... Mums ir šanses, vai šanses ir pa mās, jā, un tā bija tāda nervoza situācija, bet mēs tiekām galā, dzirdtuvi parunājam, vot, un trešā trešdaļa bija normāla. Vai trešdienas zaudējums jelgavniekiem šodien palīdzēja motivēties, rast papildus motivāciju? Mēs, kā patīc, mēs jau trīs reizes pēc kārtīņiem zaudējām, jā, tur motivāciju. Motivēt sevišķi nevajadzēja, jā, visi saprat, vienkārši varbūt tā, Tā komanda, ar ko mums tieši grūti spēlēt, ir tādas komandas, ar ko nu, nav ērti, ja, teiksim tā. Bet nu, mēs savacāmies un vinējām. Nu, es domāju, ka ļoti labi pušiem tā spēlē ies līdzi play-offā. Kā pats domā, kā vērtē izredzes play-offos par čempionu titulu vart pacīnīties? No, priekš kam tā spēlēt? Protams, visi cīnīsies pa play-offu, jāliek ar augstos mērķis. Kā tur ies, tur Dievs zina. Ja? Bet, nu, tik un tā mēs cīnīsimies pa medaļām, pa pirmo vietu. Paldies tev! Nu, neveiksmīgs zaudējums, saistoši gan cīņa, ko no šīs spēles paņēmt tālākiem, kādu mācību pēc guvuši? Nu, jāspēlē pēc trenera norādījumiem ir, jāklaus treners, nu, nesanāca šoreiz. Sajuka spēle bišķīt, maiņas nojuka. Nu, līdz galam vajadzēja cīnīties, nu, tur beigās. Nepaveicās arī bija iespēja arī iemest, nepaveicās. Viņam vārds ir ļoti labs un ļoti stabils stāvēja šodien. Un tā arī lielākoties nu, nepaveicās, principā, es teikšu, nu, varēja labāk, protams, kā vienmēr. Ko treneris pēc mača teica? Nu, tā ir konfidenciāla informācija, to labāk neatklāsim. Tāpēc, lai tas paliek pie mums ģērbtuvē. Kā vērtē pats savu sniegumu šajā spēlē? Nu, protams, nu... Bija labi, bet varēja labāk. Nu, tā kā jātrenējas, jācīnās, nu, un gan jau būs sasniegumi. Jāturās tagad ir.